agrie jaunības gadi pagāja pie rock'n'roll šūpuļa būtībā, 50 gadi, beidz 60 gadi. Rock around the clock, protams, man katru reizi, saprotams, jāaktivizē, tas nu nav šaubu, bet ar visādām jaunības atmiņām. Bet tā... Kādām? jaukām. Un es daudz dejoju, mums bija balles. Jūs dejojāt rock'n'roll? Jā. Jā. Visur, ko laiž, caur kājām laiž? Nu, nebija tāda man partnera, kas to mācētu darīt, bet tā diezgan varētu teikt, cik labs partners, tik daudz es dejoju, jā.